Pirmo dienu uz Latvijas ārējās robežas jaunajā amatā aizvadījis Rihards Kozlovskis, bet otro dienu – Igauņu robežsargi. Kāds atbraucis no Narvas, cits no Pērnavas. Latvijas ziemeļu kaimiņi atminas, kā pirms pāris gadiem Krievijas robežu arī pie viņiem nelegāli šķērsoja vietnamieši. Taču hibrīdu uzbrukums, kas šobrīd turpinās uz Baltkrievijas robežas, tā viņiem ir jauna pieredze. Jau vakarnācies sastapties ar robežpārkāpējiem. Atbraukušie 12 robežsargi no Igaunijas un sniedz mums savu palīdzību. Nu, principā, viņi apliecināja, ka viņi var sniegt mums atbalstu tik, cik mums vajag. Tāpēc nu, mēs mēģināsim, protams, pagarināt šo viņu palīdzību mums. Līdzīgi kā Igauņi, arī Rihards Kozlovskis atminās, kā robežu pārkāpa vietnamieši un irākieši, jo jau tad viņš atradās iekšlietu ministra amatā. Toreiz viņa prāt žogs bija risinājums. Šoreiz vairs ar to nepietiek. Šodien, kad, diemžēl, Baltkrievijas varas iestādes faktiski atbalsta šo nelegālo robežu šķērsošanu, bojājot šo žogu, tie gadījumi ir diezgan daudz, tāpēc nu, ir ļoti nepieciešams tieši arī viedās tehnoloģijas. Atšķirībā no žoga, ko valdība deklarācijā solījusies pabeigt izbūvēt šogad, viedās tehnoloģijas visā robežas garumā būšot tikai nākamā gada beigās. Laikā, kad Rihards Kozlovskis pirmo reizi atradās iekšlietu ministra amatā, žoga celšanu organizēja valsts robežsardze. Toreiz apsūdzību dēļ pārtraukto tagad jāpabeidz valsts nekustamajiem īpašumiem. Arī uz robežas ar Krieviju, kur vietām vēl nekas nav iesākts, bet vietām… Visdrīzāk būs jāizbeidz vai jāvienojās par līguma attiecībām robežsardzē tā, kas slēdz līguma ar Igati, lai jau mēs varētu arī šajos posmos uzsākt darbus, veikt defektu novēršanu un pabeigt to, kas jau ir uzbūvēts no iepriekšējā būvnieka. Latvijas Baltkrievijas robežžoks būšot gatavs līdz šī gada beigām, bet infrastruktūra uz ūdeņiem taps nākamgad sola pasūtītājs. Arī tur, kur pontonu laipas, piemēram, jau tapušas, robežsargiem izmantošanā tās vēl nav nodotas. Dīnija Jemļanova, Denis Bikovskis, Latvijas televīzija.